Тя. And all the seven chakras and most others. These are questions that we must resolve. And this will change our soul. Es bieži aizdomājies, kādēļ esmu būtne. Genetika, neironu, uz reakcijas jūtu. Tāpat kā neatklāt plašu ūdens gultne. Vai man ir sava misija, vai darbojos kā sūtnis? Uz zemes plāksnes esmu tikai puteklis. Un te es stāvu, kapuc esmu uzlicis. No zemes virsmas man noslaucīt būtu viegli. Es nespēju attapties, man pat nenotecēt sviedri. Un to es stāstu, lai tu apzinies, ko apjēdzu. Es naktīs vairoju zvaigznes, es sēžu tā kā apsēsts. Es pilns ar varbūtībām, no tā, ko ražo saprāts. Un es vairs nebaidos no tā, ka mani citi aprēdz. Es nospļaujos un dodos virzienā nezināmā. Ko bija piemirs, ko jūs nekad nezinājāt. Pat labāk fantazēju un meditēju šeit aktīvi. Jo sajūtos es tuvāk šeit zvaigžotajai naktī. Es esmu puteklis uz zemes plāksnes. Es esmu pārdabisks, jo nejūtu sāpes. Man liekas atrodos šeit kā uz bāzes. Nē, es neesmu jucis, man nevajag zāles. Es esmu puteklis uz zemes plāksnes. Es esmu pārdabisks, jo nejūtu sāpes. Man liekas atrodos šeit kā uz bāzes. Nē, es neesmu jucis, man nevajag zāles. Nē, apstājies, paklausies ierēdni. Ar visu savu bibliotēku, kas tev ir tavā pierē. Es visu un skaties pats globāli. Tu sēkli liet zemē un no sēklas izaugs tomāti. Vai mēs kā būtnes esam šeit tārpi, kas tirš un ēd un tikai audzēs lēņu kārtu? Mē, ir jābūt kaut kam vairāk par produktu. Vairāk ko pieslēgt kā kosmos kuģi moduli. Mēs visu dzīvi tā vien skraidām pēc formulas. Biznes dzīves un seks kā no pornens. Pat piemirstas viss un esat tik akli. Tu tak stāv uz zemes, kas griežas uz apli. Un viss jau ir labi, kad ir lietas pēc kā tiecamies. Un viss jau ir labi, kad ir spars, kad tu piecelies. Un ja tu būs muļķis, mazo dargo iezemiet. Nevienam nebūs izdevīgi manus vārdus pieminiet. Es esmu puteklis uz zemes plāksnes. Es esmu pārdabisks, jo nejūtu sāpes. Man liekas atrodos šeit kā uz bāzes. Nē, es neesmu jucis, man nevajag zāles. Es esmu puteklis uz zemes plāksnes. Es esmu pārdabisks, jo nejūtu sāpes. Man liekas atrodos šeit kā uz bāzes. That's where we all have to go, and of course by 2011, as we pointed out, all of us have the option and the privilege, if we choose to do so, of being in the fifth dimension.